Aiviekstes hidroelektrostacija ir viena no vecākajām ražotnēm Latvijā, un līdz ķeguma spēkstacijas uzcelšanai tā bija lielākā. Šobrīd Aiviekstes HES piedzīvojis vērienīgus rekonstrukcijas darbus, kā rezultātā uzstādīti divi jauni hidroagregāti. Ir uzstādīti divi horizontāli hidroagregāti. Tas nozīmē, ka viss ir novietots horizontālā līnijā viens aiz otru. Visi mezgli, kas ir daudz atbilstošāki un daudz liederīgāki šādām caurplūduma hidroelektrostacijām, nu, kur pēc būtības nav lielas ūdenskrātuves, kur cik ūdens pietiek, tik mums jāizmanto elektroenerģijas ražošanai. Nu, un, protams, viņi ir daudz liederīgāki par vecajiem agregātiem, un mēs daudz efektīvāk varam izmantot šo te ūdens resursu. Pirmajā mēnesī kopš nodošanas eksploatācijā Aiviekstes HES jau ir saražojuši 350 MWh elektroenerģijas. Pēc rekonstrukcijas stacijas jauda ir 1,5 MW, un tagad hidroenerģiju izstrādā 4 hidroagregātos, paralēli darbinot 2 simtgadīgos rekonstruētos un 2 jaunos hidroagregātus. Par absolūtiem cipariem iegūmos vēl pāragri runāt, jo mēs strādājam nepilnu mēnesi visos 4 agregātus, bet skaidrs, ka šis te saražotais apjoms ir pieaudzis vismaz 2 reizes. Nu, attiecīgi arī Aiviekstes viss šis te hidromezgls dot papildus iegūmu šajā te zaļajā elektroenerģijas saražotajā apjomā. Aiviekstes HES šobrīd veido 2 būju kompleksi – vecā ražošanas ēka un brīvslūžu vietā izbūvētā jaunā ražošanas ēka. Īstenotā pārbūve ir turpinājums 2015. Gada rekonstrukcijas posmam, kad veica esošā plostu ceļa un pārgāznes pārbūvi. Savu laiku nokalpojušie koka statņi un vairogi tika aizvietoti ar mūsdienīgu aizvaru celšanas sistēmu, kuru veido pneimatiski gumijas maisi un metāla plāksnes. Šobrīd pēc pārbūves strādājam bez nekādiem atbalstiem. Mēs strādājam vienkārši elektroenerģiju nododot tīklā, pārdodot par tā brīža biržas cenu, respektīvi šī elektrostacija neko papildus neprasa no neviena, ne šī te OI komponentes maksājums, nekas cits. Šos te atmaksāšanās rādītājus, visus ekonomiskās atdeves rādītājus šobrīd pie elektroenerģijas cenu izmaiņām skaidrs, kad pātrina. Ja, nu mūsu biznesa plāns, ja mēs no visa abstrahējamies, skatāmies tikai šo projektu, tad atmaksāšanās būs ātrāk nekā mēs bijām plānojuši. Pēc rekonstrukcijas Aiviekstes HES ir 4. Lielākā hidroelektrostacija Latvijā. No kopējā apjoma, ko saražo mazās hidroelektrostacijas, Aiviekstes HES saražos aptuveni 5% elektroenerģijas. Līdztekus tam tiek ieskicēti arī uzņēmuma nākotnes plāni. Tikko ir apstiprināta šī te nākamā termiņa stratēģija, kur ir visai apjomīgi plāni, gan attīstot saules parkus, uzstādot saules paneļus, gan vēja ģeneratoru uzstādīšana, vēja parku veidošana, gan sauszemē, gan atkrastē jūrā. Tie ir tie galvenie virzieni, kur uzņēmums taisās strādāt. Sandra Zarņēlis, Cāzars, RTV.